sonno. Sono totalmente manco due cose a famoso. Ja, es nav biskus man jau tik novērojis, un tas man prieks, ka tas diskus vēl. Jā, tad jau pazīda vēl madā. Jā, ka tā pārēd nekā pārša. Čis jūs sēja pārēšlā, svoja slieda jūs atšķis. Pārēšlā galo, jūs sē galo pužērlā. Pārēšlā uz svoja slieda, pārēšlā šo sē kārēd no nastāvlēm kīdā pīrē, uz sēvā uz galo. Jūs sē bala, da nastējiem nāj nebūvē skrāna, ne? Ну, що це, але зле для дідів. Що ви пожарилися? Ні, галь, пана,